Matemātikā kopas, apakškopas un izlases ir pamatjēdzieni, kas tiek izmantoti, lai strukturētu un analizētu objektus un to attiecības. Tie ir svarīgi, lai saprastu, kā dažādi objekti ir savstarpēji saistīti. Kopa ir objektu grupa, kurā ietilpst elementi ar kādu kopīgu īpašību. Piemēram, kopa, kas sastāv no burtiem A, B un C, ir 3 elementu kopums. Kopa var būt jebkura lieluma un sastāvēt no jebkādiem elementiem, sākot no vienkāršām objektu grupām līdz sarežģītām struktūrām. Savukārt apakškopa ir kāda kopas daļa, kurā iekļauti tikai šīs kopas elementi. Piemēram, ja mums ir kopa ar elementiem A, B un C, tad šīs kopas apakškopas varētu būt A un B vai B un C vai tikai A un tā tālāk. Apakškopas ir noderīgas, lai atsevišķi izpētītu kopas ietvaros esošo elementu dažādas kombinācijas. Izlase ir īpaša veida apakškopa, kas izveidota, izvēloties noteiktus elementus no kopas. Ir 2 veidu izlases. Sakārtotā izlasē ir svarīga elementu secība. Piemēram, no burtu kopas sakārtotu izlasi veido vārdi, jo katram burtam ir noteikta vieta vārdā. Mainot burtu secību, mainās vārds. Turpretī nesakārtotā izlasē elementu secībai nav nozīmes. Piemēram, ja izvēlamies burtus A, B un C, lai veidotu kopu, šo burta secība nav svarīga. Nesakārtotās izlasēs galvenais ir pašu elementu klātbūtne, nevis to secība. Izpratne par kopām, apakškopām un izlasēm ir būtiska, lai analizētu un saprastu objektu savstarpējās attiecības. Šie jēdzieni ir svarīgi, lai veidotu loģiskus secinājumus un izprastu dažādas matemātiskās struktūras, kā arī praktiskās situācijās. Tie ir pamatā gan matemātiskajai teorijai, gan problēmu risināšanai.